Šis ir stāsts par Kārli un to, kā viņš ietaupīja 180 eiro, bet zaudēja 200. Kārlis grib nopelnīt tā, lai būtu daudz un uzreiz. Kādu dienu viņam zvana investīciju brokers, kas sliktā latviešu valodā piedāvā ieguldīt naudu ar neticam izdevīgiem nosacījumiem. Liela nauda, točna dabūs. Kārlis īsti nav drošs, viņš vēlas vēl apdomāt. Bet tāda iespēja, tieši par to es sapņoju. Zvanītājs turpina steidzināt. Ielikt naudu tagad, tāds moments. Kārlis nodomā, gan jau būs okay, un viņš iegulda 200 eiro un sāk gaidīt peļņu. Rezultāti šķiet labi, un brokeris piedāvā ieguldīt vairāk. Bet Kārlim ir gana, un viņš vēlas sapelnīto izņemt. Lai izņemtu lielo peļņu, brokeris liek iemaksāt vēl 180 eiro. Šajā mirklī tas sāk šķist aizdomīgi. Kārlis atklāja, ka šis brokers nemaz neeksistē. To viņš noskaidroja Latvijas Bankas mājaslapā. Tur publicēti visi tirgus dalībnieki, kuriem ļauts sniegt šādus pakalpojumus. Krāpnieki ar Kārļa 200 eiro ir nozuduši. Labi, ka viņš iedomājās par iespējamo krāpniecību un neieskaitīja vēl prasīto naudu. Izpēti brokerus pirms ieguldi, nevis pēc.